Aleksejs Ogriņčuks koncertē jau no 13 gadu vecuma. Vairāk nekā 10 gadus mūziķis ir obojistu grupas koncertmeisters leģendārajā Amsterdamas Karaliskā koncertgebau orķestrī, muzicējot kopā arī ar maestro Marisu Jansonu. Ar kamerorķestri Sinfonieta Rīga ne tikai kā solists, bet arī diriģenta godā Aleksejs Ogriņčuks tieks jau trešo reizi. Es vienkārši pirms vairākiem gadiem pamostoties sapratu, ka esmu gatavs. Man ir ko teikt un man gribas ar to dalīties tālāk. Tāpēc es šobrīd cenšos visu apvienot, lai arī visu pirms man gribas spēlēt savu instrumentu, jo tā ir mana balss un instruments kopš 9 gadu vecuma. Mēs esam vienkārši neizsakām priecīgi par to iespēju kolosālo atkal, kad viņš ir atgriezies ar mums strādāt. Un šī katra minūte kopā ar viņu, teiksim, darbojoties šeit oģistrī ir zelta vērta. Un protams, kad darbs pie serenādes, nu, tas ir mums tiešām kā meistarklase. Šovakar koncertā mūziķis ar kamerorķestri atskaņos vienu no Antonīna Dvoržāka romantiskākajiem, bet arī grūtākajiem skaņdarbiem – serenādi pūšam instrumentiem, čellam un kontrabasam. Viņa interpretācijā šis skaņdarbs, tas ir kā, principā, viņš tā kā lidojums. Viņam tik tā mūzika būtiski lido viņa vadībā, ja? Un tas ir tiešām, tas ir, viņš skaidrs sarežģīts skaņdarbs, bet viņa spēlē pie Aleksēja Biedu. Līga Gaigala un Mārtiņš Šaumis, Latvijas televīzija.